whole case. Ok, mēs sen neesam runājuši par hokeju, un man šķiet, ka ir laiks, ir pienācis tas laiks, beidzot, kad mēs varētu parunāt par hokeju, jo es arī esmu grēkojis, jā, es neesmu taisījis pietiekam daudz video, protams, bet tagad ir sakrājušās pietiekam daudz visādi interesanti hokeju ziņu salākstais, muļķības Rīgas Dinamo un tā tālāk, tā kā mēs par to parunāsim. Un sāksim arī mēs ar salāku visādas aģentu spēlītes, man vienmēr ir patikušas tās aģentu spēlītes, kāds kaut ko pasaka, kāds kaut ko pārprot, vienmēr ir kaut kāda putra, un beigās mēs ļoti satraucamies, un beigās nekas arī nenotiek. Teiksim, pagājušo gadu arī pēc kaut kādām aģentu baumām, un tā tamlīdzīgi Ryan Zapolskis bija baumots uz Dinamo. Tas ir pēc sezonas, kur viņu izkonkurē Kalniņš, un kur viņam ir vissliktākā karjeras statistika, un kur tad viņš pēc tam aizbrauc uz Austriju, un tad viņam ir tikpat slikta statistika, nu labi, viņam bija bišķiņ labāks statistika, bet tā ir Austrijas līga. Un tagad salāk aģents baumo, ka salāks došoties prom no Rīgas. Bet tagad salāks saka, viņš ir izbrīnīts, viņš nekad nav teicis, ka viņš kaut kur taisoties prom. Man salāks patīk, es atcerēsimies, cik es priecīgs biju par to, ka salāks pievienojās Rīgas Dinamo. Bet nu nerunāsim, ja aplinkus salākam ir arī savu mīnusi. Teiksim, sirdstriek katru reizi, kad viņš aiziet aiz vārtiem pēc ripas. Arī savainojumi viņam ir traucējuši diezgan bieži, viņš vesels divas reizes savainojās šo sezonu vien. Bet te ir laiks parunāt par Krievijas medijiem un to, cik ļoti neprecīzi reizēm mēdz būt tas, ko viņi tur saka. Teiksim, tagad uz Rīgas Dinamo ir baumoti 6 leģionāri. Es varu garantēt, ka vismaz puse no viņiem nespēlēs Dinamo komandā. Pirmkārt, tāpēc, ka šī ir baumu sezona, neviens reāli neko nezin. Otrakārt, Rīgas Dinamo nav sākuši uz papīra likt nekādus parakstus. Un treškārt, Krievijas mediju baumas mēdz būt ļoti neprecīzas. Bet ko es jau iepriekš teicu, Rīgas Dinamo nav sākuši uz līgumiem likt nekādus parakstus. Pirmkārt, Rīgas Dinamo nav naudas. Protams, kaut kas jau sarunāts ir. Bet tā kā ir koronavīruss, tad neviens neko nezin. Neviens nekur nezin. Viss kaut kur taustās, neviens tiešām neko nezin. Teiksim, Zviedrijas hokeja līgā neviens nedrīkst parakstīt spēlētājus. Kaut gan sezona jau ir oficiāli atcelta, vienkārši neviens nezin, kas nākotnē notiks. Tikmēr KHL joprojām plāno spēlēt septembrī. Kaut gan Krievijā tas vīruss kulminācija vēl nav sasniedzis, neviens nezin, kad atvērs robežas, neviens nezin, kas notiks. Bet jā, KHL grib sākt septembrī, protams. Bet jā, tā kā neviens neko nezin, koronavīruss un tā tālāk, Savickis teica, nekādu treneri mēs neparakstīsim, līdz tas vīruss nebūs nomierinājies. Un Savicki var saprast, ja tagad paņem treneri, tad ir noslēgts līgums, ir sarunātas naudas, a kas notiek, ja koronavīrusa dēļ tā nākamā sezona tiek atcelta, tad arī ir jāmaksā trenerim, līguma laušanas, kompensācijas un tam līdzīgi. Bet arī no otras puses ir jāapskatās, ja teiksim, tas vīruss apstājās, nedaudz nomierinās viena alga, tad teiksim, ja mēs sākam septembrī, tad atkal komanda nav gatava, treneris ir paņemts kaut kad jūnija vidū, tas ir vispār šausmas. Trenerim bija tikai pusotras mēnesis, viņš pat nav komandu savācis. Un galā bagātākās komandas jau būs izķērušas visus labos spēlētājus līdz tam jūnijam. Un mums pat nekādi Stormi un Sallineni nebūs palikuši, par ko es parunāšu nedaudz vēlāk. Tāpēc ir svarīgi tagad paņemt treneri. Pirms pāris dienām sporta ziņās kom parādījās ļoti interesants raksts, un es tiešām iesaku jums izlasīt šo rakstu, ja jūs to vēl neesat izdarījuši. Tur mēs uzzinājām, ka tagad Rīgas Dinamo ir iekāpušas kaut kādas ieinteresētās partijas. Kaut kur tur plivinās apkārt arī Ankipāns un Guntars Pasti iegūst lielāku ietekmi ar katru dienu. Protams, ka Ankipāns lobējas Skudru, tāpēc, ka Ankipāns ir Skudras māceklis. Galu galā, ja Skudra tiks Rīgas Dinamo par galveno treneru, viņš noteikti kā asistentu sev vēl paņems Ankipānu. Man nav jāsaka, cik ļoti man nepatikt šāds lēmums. Jā, ir vēl viens variants, Leonīds tam bija jau tagad, viņam ir parādījušies kaut kādi varianti Nursultānā. Noteikti viņi tur var samaksāt lielāku naudu, tas ir saprotams, un arī pieredze Kazahstānas hokejā tam bija jau ir. Es pieļauju, ka tādā veidā tam bija jau vienkārši grib kaut kā veicināt Savicki, kurš starp citu vēl nav piezvanījis viņam. Bet ir iespējams, ka viņš tiešām arī trenēs Nursultānā. Jā, Savickis runāja ar tam bija jau pirms viņš aizbrauc uz Admirālu, bet tagad, kad viņš tur vairs nav, viņi nav runājuši, un tas nozīmē tikai to, ka viņš nebūs Rīgas Dinamo treneris. Un es nevaru teikt, ka man tas ļoti iepriecina, jo īpaši, ja Skudra būs galvenais treneris. Bet, ja teiksim, galvenais treneris ir Hans Valsons, tad es pat ļoti nebēdātos. Jā, it kā Valsonam ir kaut kāda varianta citur Krievijā, bet atcerēsimies, kāda Rīgā ir apstākļi, un tad padomāsim, kāda ir apstākļi Krievijā. Un šeit mēs runājam par treneri, kas ir pieredzis trenēt Zviedrijā un Šveicē. Diez vai kāds iekš Krievijas klubs varēs piedāvāt to, ko mēs te Rīgā varam piedāvāt, un ja man ir ļoti asi jāizsakās, tad tā ir civilizācija. Es ļoti gribētu redzēt Valsonu Rīgas Dinamo treneru lomā, bet tās ir Rīgas Dinamo iekšējās cīņas, un vēl neviens nav uzvarējis, un tas, kurš varēs pārliecināt Savicki,
Tas arī dabūs to treneru krēslu. Jā, rakstā ir arī pieminēts Vjačeslavs Kozlovs, bet Vjačeslavs Kozlovs nebūs Rīgas Dinamo treneris. Man nepatīk šīs iekšējās cīņas, jo tas nozīmē, ka Rīgas Dinamo vadība ir sadrumstalota un ka viņiem nav noteikta plāna. Labi, tas jau bija skaidrs, Rīgas Dinamo noteikta plāna nav bijis nekad, bet tomēr iekšējās cīņas visu to pasākumu diezgan ļoti sarežģīja. Es esmu pārliecināts, ka treneru krēslu ieņems tas cilvēks, kuru lobē Paste, tāpēc ka Paste var pārliecināt Sočus iztērēt leģionāra vietu uz sotnieku. Nepārprotiet mani, sotnieks ir labs spēlētājs, bet viņš nav tāds spēlētājs, kurš varētu iet leģionāru gaitās Krievijā. Es saprotu, viņš toreiz bija ladā, bet nu es atvainojos, tā ir lada. Savickis īstenībā daudz ko ir izteicies pēdējā laikā. Viena lieta, kas man ļoti patīk, ko viņš teica, ir tas, ka Rīgas Dinamo laukums būs mazāks. Vai tas būs Somijas izmēra, tas ir, kur ir platums 28 metri, vai tas būs Ziemeļamerikas izmēra, kur ir 26 metri platums, tas nav vēl zināms. Es, protams, saku 26 metri, tāpēc, ka man patīk šis ātrais dinamiskais hokejs, bet nu tad jau redzēsim. Un, protams, arī spēlētāji, visādi interesanti spēlētāji uz Rīgas Dinamo tiek baumoti. Frederiks Storms, man viņš patīk, viņš ir ātrs, tas ir pats galvenais. Rīgas Dinamo ātrumu ļoti pietiek, viņš prot gūt vārdu, viņam ir labs metiens. Kopš 2011. Gada viņš Dānijas izlases sastāvā nav izlaidis nevienu pašu pasaules čempionātu. Tas pasaka diezgan daudz, Dānijas izlases nav Itālija. Un arī statistika Zviedrijas augstākajā līgā pēdējos 5 gados viņam ir diezgan solīda. Nekad nav spēlējis mazāk par 43 spēlēm, nekad nav spēlējis vairāk par 50 spēlēm, nekad nav bijis mazāk par 24 punktiem un nekad nav bijis vairāk par 29. Tātad stabils spēlētājs, ātrs un prot arī kaut ko padarīt uzbrukumā. Tas Rīgas Dinamo ir vajadzīgs. Viennozīmīgi, un es domāju, ka viņš tiek ņemts kā aizvietotājs Sļepecam, jo Sļepecs jau ir baumots prom. Un tagad arī tā baumotā Pastes stratēģija, kur trešdaļa būs krievu, trešdaļa būs latviešu un trešdaļa būs citu ārzemnieku, nu izskatās, ka tas tomēr nebūs. Tiek baumoti pārāk daudz ārzemnieki un netiek baumots neviens pats krievs. Par krievu spēlētājiem tieši otrādi baumo, ka viņi brauks prom. Sļepecs ir baumots prom, arī par Protapoviču ir dzirdētas kaut kādas lietas. Bet nu Frederiks Storms, malējies uzbrucējs, aizmirst pieminēt, ka viņš ir malējies uzbrucējs. Es tiešām ceru, ka viņš pievienosies komandai, jo viņš izskatās diezgan labs, diezgan solīds papildinājums, jo viņš tiešām parādīsies komandā. Vēl viens baumotais leģionārs ir Tomis Sallinens. Šoreiz jau centra uzbrucējs, tas ir ļoti svarīgi, Rīgas Dinamo centri ir ļoti, ļoti vajadzīgi. Pārsvarā savu karjeru pavadījis vai nu Somijā vai Zviedrijā, pa vienam gadam arī Šveicē un kontinentālajā hokeja līgā viņam ir gadījies. Trīs reizes arī Somijas izlasē spēlējis pasaules čempionātā, un tas tiešām nav mazs sasniegums. Punktus gūt viņš prot. Ātrums viņam ir, punktus gūt viņš prot, labs metiens arī viņam ir. Tātad, ja viņš būs Rīgas Dinamo, neslikts papildinājums kā otrās maiņas centrs, nu, bet būsim reāli, Rīgas Dinamo nebūs izteikti pirmās maiņas centri, ja mēs skatāmies uz tiem spēlētājiem, kas ir baumoti šobrīd. Sallinens nav pirmās maiņas centrs, arī De Souza diez vai būs. Skatīsimies, ko vēl ņems. Jāņems, tas arī ir ļoti svarīgi. Vēl arī tika baumots par Karsumu. Karsums uz traktoru. Indrašs uz traktoru, bet Karsums uz traktoru. Svarīgāk šobrīd ir Karsums. Tāpēc, ka par Karsumu tika baumots uz Rīgas Dinamo. Un mēs visi cerējām, ka Karsums būs Rīgā. Es jau teicu, ka man šķiet, ka Karsums būs Rīgā. Es jau pēdējā mūsu podcastā to teicu, es arī vairākos video to esmu teicis. Tagad viņam dod lielāku kāpostu traktorā. Indrašs tur brauks, par to es esmu pārliecināts. Viņš nav veterāns, viņš vēl Krievijā noteikti grib palikt. Vēl grib pelnīt naudu. Karsums atkal ir veterāns, Karsums ir vecāks. Un es domāju, ka ir viens lielisks piemērs. Lauris Dārziņš. Un Lauris Dārziņš var ļoti labi pastāstīt, kā viņam gāja Čeļabinskas traktorā un kāpēc viņš pēc tam atbrauca spēlēt par mazāku naudu Rīgas Dinamo un palika tur 7 sezonas. Un izskatās, ka nekur prom viņš nedosies un ka viņam šeit patīk un arī spēlēt par mazāku naudu. Tas tāpēc, ka šeit ir mājas. Un es domāju, ka Karsums to novērtētu. Galu galā Čeļabinska tā nav Maskava. Es ceru, ka Karsums pieņems pareizo lēmumu un dosies uz Rīgu, bet, protams, kaulēties vajag, par to es nevienu nevainoju, protams, ka vajag sev uzsist lielāku kāpostu. Katram ir jādomā par savu nākotni, bet es ceru, ka beigās Karsums tomēr nonāks Rīgā. Noteikti būs ļoti interesanti paskatīties, kas tur notiek, un es jau iepriekš vairākas reizes esmu teicis, cik ļoti es gaidu to 1. Māju, kad sāksies, kad atvērsies tas brīvo aģentu tirgus, un kad beidzot mēs varēsim gūt reālus līgumus, kad mēs varēsim skatīties reālus līgumus, kad mēs varēsim skatīties, kas nāks uz Dinamo, kas aizies uz citām komandām, un kad mēs varēsim iegūt reālas ziņas, nevis kaut kādas baumas no Krievijas, jo mēs zinām, ka tās baumas no Krievijas nereti ir neprecīzas. Skatīsimies, kā būs ar skolu, es centīšos pēc iespējas vairāk taisīt video, bet es neko nevaru garantēt, diemžēl tā ir. Es
Es centīšos. Es centīšos. Bet ar to arī noslēdzam šo video. Ja tev patīk šis video, spied laiku, abonē kanālu, lasi pie sportagalda.com. Dažādi interesanti raksti par visādiem sporta veidiem. Noteikti seko mums arī sociālajos tīklos, piesako arī man sociālajos tīklos. Visu var atrast aprakstā zem video, un tad jau tiekamies nākamajos video.